Nevien dobeles tenis handbola komanda pati ir nopietna sāncense vairākumam pretinieku, bet gan tās atbalstītāju komanda ir patiesi varena un ievērojama, kurie, kā uzzinām, ir arī vairāki atbalstītāju sastāvi. Vīru kā Ozolu un piecu brangu bungu ribināši nevar neievērot un nedzirdēt. Tenis! Vienmēr un visur! Vienmēr esam! Vienmēr! Arī izbraukums spēlēs braucam uz ārpus Latvijas, uz Igauni, uz Lietuvu vienmēr braucam. Šogad varbūt trīs laiz tikai viena spēle mums, pārējā mēs visur braucam. Tāds vienkārši uz vietu, vienkārši viss spontāni notiek. Tam nav ko domāt, vienkārši, es nāku no sirds, tas arī aiziet. Nē, te būs atbildes to jautājumu, cik mēs komandā esam cilvēki. Ja, ja te izskanēji 100, tad 20 ir spēlētāji, un tas 8. Laukuma spēlētājs ir tur tribīnās, ja to spēles laikā redzēsiet. Tie mūsu galvenie atbalstītāji, bez kuriem mēs tik tālu nebūtu tikuši, un tās uzvaras nāk ar viņu palīdzību arī. Dobeles tenis handbola komanda ir arī savakār seimeitiņu komanda, kas regulāri kopā trenējās un uzstājās jau 5 gadus. Ir sporta komandas, kuru veiksmes pamatā ir aizsardzība, uzbrukums vai saspēle. Par to, kas ir komandas spēks, parasti vislabāk zina teikt komandas treneris. Es teikšu, mums ir tas galvenais spēks ir tā vienotība. Ja, ka mēs visi esam kā komanda, ne tikai te laukumā ģērbtuvēs, arī skatītājos. Mēs esam visi liela ģimene. Un, ja tas ir, jebkurā komandā tas pamat nosacījumais būt vienai lielai ģimenei un komandai. Jo tas ir komandas sports, nav individuāli. Liela daļa komandas spēlētāji arī bijuši Murjāņu sporta gimnāzijas audzēkņi, par ko arī ir pateicīgi šādai apstākļu sakritībai un izdevībai. Un tomēr katras stāsts ir atšķirīgs, kā handbols kļūst par nozīmīgu viņa dzīves sastāvdaļu. Es, piemēram, gribēju būt basketbolas bērnībā, visi bērni to gribēju. Man vienkārši nebija manu gadu, uz kurien aiziet nu, to darīt. Un mamma atradas sludinājumu avīzē. Reku ir handbols, pietiks sist logus ārā, ej spēlē. Mums aizgāja, es sāku sist tos uz lauku, nu, lai mēs pa vārtiem bumbu. Un tā arī man tas aizgāja patiesībā. Es īpaši nemeklēju, bet te ir ļoti Dobeles rajonā, tā vide ir ļoti attīstīta priekš jauniem handbolistiem. Te ir pietiekoši daudz treneru bāzes un resursu, lai to visu darītu. Un viņi jau to redz no bērnu kājas, kā cilvēki nodarbojas ar rokas bumbu. Es vienkārši tik aizvesu turienu. Komandā ir spēlētāji veterāni, gan spēlētāji, kuri atgriezušies atpakaļ no ārvalstīm un pievienojušies komandai. Notiek arī jaunās paudzes spēlētāju piesaistīšana. Šobrīd jaunākajam spēlētājam 16 gadi. Liels nopelns komandas uzvarām ir tās galvenajam vadītājam, menedžerim un komandas morālam līderim Ivaram Zariņam, kurš nodrošina organizatoriskās lietas, lai komanda pilnībā var koncentrēties uz spēli. Komandā apmēram cenšamies nodrošināt visu to maksimumu, visu to labāko, vai tikai puiks spēlēt. Viņu uzdevums ir cīnīties pa katru spēju, pa uzvaru un būt. Pārējais ir nodrošinājums no mūsu puses. Viss. Nu tā, tā mēs cenšamies. Varbūt tāpēc arī komandas ir labi spēlēt. Ceram, ka daudziem jauniešiem un vecākiem ar jaunākām atvasēm Dobeles tenis handbola veiksmes stāsts kļūst par iedvesmu un liks aizdomāties par iestāšanos kādā sporta veidā, savukārt citiem kļūt par aktīviem sporta faniem.